vēsturiskais pasaules čempionāts, Kaspar, bronze. Apjaušat, ko esat iespējuši? Tas ir vēsturiski neticami. Paskatieties, mēs esam Somijā, bet jūtamies kā mājās un ar tādu atbalstu, kā bija visu šito divu pusi nedēļu laikā. Mēs nevarējām neizdarīt to. Mēs noticējām sev un tālāk mēs tikai maucām. Kam pirmkārt gribas pateikt paldies tagad? Protams, saviem vecākiem par to, ka mammai žēl, ka tētis šito neredz visu, bet viņi iedeva iespēju būt hokejistam un žāls ir sācies. Kas var pelnīs panākums, emocijas? Šobrīd visu Latviju ar jums. Visu Latviju ar jums. Mēs iedevām Latvijai viens priecīgs svētku šo svētdienu. Tā kā gaidat mājās, mēs brausam rīt. Paldies, kapten! Paldies, kapten! Paldies visiem!